No 3. līdz 11. jūlijam Latvijā norisināsies prestižais pasaules čempionāts basketbolā U19. Tā grupu turnīri notiks arī Daugavpils Olimpiskajā centrā. Gatavošanās šim pasākumam ir pilnā sparā. Tiek atjaunots parkets, gatavots marķējums un remontētas gērbtuves. Daugavpils Olimpiskajā centrā norisināsies 8 komandu spēles divās grupās, ieskaitot Latvijas un Lietuvas izlases. Šobrīd Daugavpils Olimpiskajam centram nepieciešams nodrošināt basketbola laukuma atbilstību FIBA standartiem. Lai to panāktu, ir nevien jāsagatavo grīdas virsma, bet arī jāpilnveido tablo sistēmu un spēles grozi. Segums principā 12. Gada Olimpiskais centrs strādā, tik nopietni atjaunošanas darbi Segumam netika veikti līdz šim. Šobrīd, droši var teikt, ka Segums būs kā jauns. Kas attiecas uz tablo, tad ir noteikts FIBA prasības šitik augsta līmeņa sacensību organizēšanai. Ir jābūt 24 sekundžu tablo atsevišķam atbilstošu prasībam, ir jābūt vēl papildus visādi aprīkojumi. Protams, ka tas ir paliks arī turpmāk, Daugavpils sportisti varēs to visu aprīkojumu izmantot un, protams, arī uzkapt uz jaunas grīdas. Treniņi sportistiem tiks nodrošināti gan pašā Olimpiskajā centrā, gan Poļu valsts gimnāzijas jaunajā sporta zālē. Kopumā Daugavpilī ieradīsies vairāki simti cilvēku, neskaitot līdzjūtējus. Taču jautājums par fanu klātbūtni tribīnēs joprojām ir atklāts. Viva grupu spēles no 3. jūlija notiks Daugavpilī, bet izslēgšanas spēles un fināls norisināsies Rīgā. Tikmēr saskaņā ar valdības lēmumu Daugavpils Olimpiskais centrs drīzumā varēs atjaunot trenažieru zāles un peldbaseina pakalpojumus. Tagad tas ir iespējams tikai sporta izlašu dalībniekiem, bet no 1. jūlija visi, kas veikuši pilnu vakcinācijas kursu, ir pārslimojuši koronavīrusu vai nesen saņēmuši COVID-19 testa negatīvu rezultātu, varēs atgriezties pie treniņiem. Tajā pašā laikā pagaidām paliks spēkā vairāki cilvēku skaiti ierobežojumi telpās. Plašāko informāciju par to var atrast centra oficiālajā Facebook lapā. Sižu, kas sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.